Čau visiem! Es esmu laipni gaidīt atpakaļ draugas YouTube kanālā. Mani sauc Santa, un šodien es parādīšu, kā sakopt un izveidot skaistas uzacis, izmantojot L'Oreal Paris dekoratīvās kosmētikas produktus. Tātad pirmā lieta, kas noteikti būtu jāizdara, ir jāsaprot, kā tās uzacis aug. Jāizķemē, jāpaķemē uz augšu, uz leju, jāsaprot, kā viņas dabīgi krīt, un tad var veidot, un tad iezīmēt formu. Lai ierāmētu savus uzacis, es izmantošu Brow Artist Expert uzacu zīmulīti. Un tā es arī daru, kad es tās uzacis ierāmēju. Sāku šeit no uzacu sākuma. Velku šeit precīzu līniju gar uzacis apakšu un paralēli arī izpildinu, lai nav asa tā līnija. Ja nepieciešams, var arī atkārtot. Galvenais ir strādāt ar vieglu roku šī brīdī. Jā, nu lūk, apakšējā līnija jau mums ir izveidojusies diezgan skaista un akurāta. Man patīk, kad uzacis astīte ir salīdzinoši spica. Tāpēc tādu arī veidoju. Galvenais viņu neveidot ir līdz šejienai, tad panāksiet to, ka tā uzacis ir vienkārši tāda bēdīga. Šobrīd tas nav modē. Kādreiz bija? Nu jau vairs ne. Un tad šai uzacī es redzu, ka man šeit trūkst matiņu. Tur man nāks savukārt šo te rāmīti veidot no augšas un pilnīgi neaiztikt apakšējo uzacis daļu. Un atkal ar vieglu roku svelku tādu kā rāmīta uzacī. Tad, kad šis te rāmīts saucamais ir izveidots, tad var ķerties klāt arī tā aizpildīšanai. Es izvēlos Brow Artist Genius Kit uzacu ēnu un vasku. Līdz nāk arī šāda te neliela otiņa. Es paņemu ēnu un aizpildu caurumus, kas ir uzacīs. Šeit sāku viņu mazliet. Uzacis nobeigumu. To pašu daru arī ar otru uzaci. Koncentrējos uz astīti. Jo tieši astītei ir jābūt tumšākajai vietai uzacīs. Uzacīm ir jāveido tāds kā ombre efekts. Šeit sākumiem ir jābūt gaišākiem, un tad astīte var palikt tumšāk, sākot no uzacu augstākā punkta. Tagad, kad jūs esat apmierināti ar klājumu, varat vēlreiz pārlaist pāri ar uzacu pirstīti, izpludināt zīmulīti un ēnu, lai tā uzacis būtu pēc iespējas dabīgāka. Un tad, lai nofiksētu gan pūdera veida produktu, gan arī pašu uzacu matiņu, var lietot želeju. Manā gadījumā tas tā ir želeja ar šķiedrām, kura arī padarīs matiņu mazliet piepildītāku un biezāku. Jā, nepateicu, šim gadījumam izvēlos Brow Artist Plumper želeju toni medium dark. Un pavisam viegli pārlaižu pāri uzacīm. Lūk, kā rezultāts.